Re, viss ēters ir te! Bērniem un jauniešiem ir viedoklis. Iespējams, daudz biežāk nekā mēs iedomājamies, taču vai viņos ieklausāmies? Tieši akcentējot bērna tiesības paust viedokli un tikt uzklausītam, kā arī jauniešu līdzdalības nozīmi, daudzos procesos šorīt notiks tiesības sarga rīkota tiešsaistes diskusija. Par to, kāpēc nozīmīgi veicināt jauniešu līdzdalību, kā tas var virzīt pārmaiņas un nest attīstībai svarīgas jaunas idejas, turpmākajās minūtēs iztaujāsim tiesības sarga biroja bērnu tiesību nodaļas vadītāju Lailu Grāveri. Labrīt! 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 Šogad 30 gadus iznāk mēs svinam kopš Latvijā ar spēku apvienoto nāciju organizācijas bērnu tiesību konvenciju, kurā noteikti vairāk šie svarīgie principi par bērnu tiesību aizsardzību, arī bērnu tiesības paust savu viedokli, ko mēs pat arī iezīmējam. Cik labi, kā jūs teiktu, mēs tiekam galā ar to Latvijā, ja ievērojam šīs konvencijas priekšrakstus? Jā, Latvijā konvencija tiešām šogad ir spēkā jau 30 gadus. Tātad viena paudze, ja 30 gadnieki ir izauguši jau ar šo konvenciju, un kuriem noteikti jau pašiem ir bērni šobrīd. Ja? Tā kā konvencija jau tā ir iegājusi mūsu jau tiesības sistēmā, un vajadzētu būt, ka konvencija tiek ievērota, un viss notiek atbilstoši konvencijas principiem. Un bērnu tiesības paust savu viedokli un tikt uzklausītam ir viens no konvencijas pamatprincipiem, un tas ir ļoti svarīgs. Jo mēs visi labi zinām, noteikti esam dzirdējuši, ka ikvienai rīcībai, ikvienam lēmumam ir jābūt, lai vislabāk nodrošinātu bērnu intereses. Ja? Ir jābūt tā, kā bērnam vislabāk. Bet to jau mēs nevaram tā īsti zināt, ja mēs nezinām, ko bērns pats par to domā, ko bērns uzskata, kas viņam ir vislabākais. Līdz ar to vienmēr būtu jāieklausās bērnos. Nu, un te gan nevarētu teikt, ka mums tā ļoti tas ir tā iedzīvināts praksē, šī ieklausīšanās bērnos. Kas pietrūkst? Vai kaut kādas, nezinu, institucionālas ausis, kas sadzird bērns? Nē, es domāju, šis princips būtu vairāk jāiedzīvina tieši sadzīvē, nevis arī institūcijās, protams. Bet tā uzklausīšanai, kā tādai dzīves normai, tam jau būtu jābūt sākot ar ģimeni. Ar ģimeni un sākot jau ar bērna pirmsskolas vecumu, ka bērnos ieklausās, nevis tā dod norādījumus, ja, un kā teiks tā būs, bet bērnos ieklausās un jautā, ko tu par to domā, kā būtu labāk, ja, tieši uztvert bērnu ar cieņu un kā tādu līdzvērtīgu cilvēku, kuram ir viedoklis, kur viedoklis ir svarīgs, manuprāt, pietrūkst tās vēlmes ieklausīties. Un tas, protams, prasa arī laiku. Ja? Un prasa arī, zinām, specifisku, spēlēju psiholoģisku sagatavotību arī, protams, vecākiem, vai ne? Jā, iespējams. Un tas prasa laiku un arī tādu iecietību un galvenais jau laiku tā padiskutēt, pārunāt, ka tu domā tā. Jo, redziet, varbūt ir tāds maldīgs uzskats, ka ieklausīšanās bērnu viedoklī nozīmē noteikti to ņemt vērā, ja? Bet tas nebūtu nenozīmē tā darīt, kā bērns grib, ja? Izvērtēt šo bērna viedokli, jo var objektīvi būt, ka viedoklis nesakrīt ar bērnu interesēm. Nu jā, no jādenco pēc tabulas. Neēdīšu un viss, gribu tikai koņus. Jā, vai neiešu pie zobārsta, piemēram. Jā. Mēs neteiksim, jā, visu cieņu pret tavu viedokli. Nē, mēs paskaidrosim, ja kāpēc to nevar ņemt vērā. Bet tad tam ir jābūt tādai izskaidrošanai, sarunai, ja, kāpēc labāk būs tā vai kāpēc nevar to ievērot. Jā. Un es domāju, šeit ir ļoti liels darbs tieši veicināt to izpratni. Veicināt izpratni par to, ka bērnos ir jāieklausās gan ģimenē, gan skolā, gan ārpus skolas, nu, ka, protams, arī tiesai un bāriņtiesai, arī institūcijām, bet sākums jau ir ģimenē. Mhm. Kā jūs teiktu, kas varbūt ir tādi, nu, piemēri, uz kuriem skatoties, mēs varam redzēt šo te izaugsmi 30 gadu laikā, nu, kas mums ikdienā ļauj secināt, jā, ka situācija tomēr uzlabojas, ka mēs klausāmies vairāk, ka mēs radām šīs te platformas, kur bērniem, jauniešiem paust savu viedokli. Nu, redziet, tiesības sargam ir tā darba specifika tāda, ka pie mums vairāk atnāk tie negatīvie piemēri. Ja? Un man uzreiz, ja man jāmin kāds piemērs, man, diemžēl, gribas minēt tādu, nu, no pēdējā laika, varbūt tādu negatīvu piemēru, ja, par bērnu viedokli un cik tālu ir tā neieklausīšanās. Piemēram, bērns, kurš dzīvo institūcijā, mēs ņem jautājumu, nu, kā tev iet skolā, viņš kā pārsvarā jau stāv kaktā. Mums liekas prātam neaptverami, ka bērns joprojām liek kaktā, citi mācās un viens stāv kaktā tanī laikā. Ja? Un mēs jautājam, kam tu par to teici, vai tu kādam par to teici? Bērns par to vispār nevienam nav teicis, jo viņš
neuzskata, ka ir kāda jēga teikt, ka kaut kas mainīsies, ka kāds ieklausīsies. Ja? Un tā neieklausīšanās, redziet, var novest pat pie tā, ka bērni pat neziņo par tādiem klajiem tiesību pārkāpumiem. Viņš domā, kāda jēga teikt, ja? Kuram tas interesē, kā es jūtos un mans viedoklis. Kā regulārajās mācību iestādēs, vispār izglītojušās skolās, piemēram, es saprotu, ka tur skolēnu pašpārvaldes un viss šī skolēnu padomes ir viens no tiem ietvariem, kā jaunieši un bērni var vislabāk līdzdarboties, bet tas noteikti arī ļoti atkarīgs ir gan no cilvēkiem, no pedagogiem, no direktoriem, arī no tradīcijas noteiktās skolās. Tas var iet. Es teiktu, jā, arī no skolas, no tādas patiesas gribas bērnus sadzirdēt un ieklausīties. Jā, padomēm ir jābūt obligātām, jā, katrā skolā. Tā ir ļoti laba līdzdarbības platforma. Jā, tiešām. Bet tas tā īstenošana ir atkarīga no gribas to īstenot un no gribas šos bērnus sadzirdēt. Un mēs arī veicām tiesību sargs veica 2020. Gadā, ja kas nav tik sen, ja tā tad īsti pirms pandēmijas tādu izpēti aptaujājām visas skolas, gan pašvaldību dibinātās, gan privātās. Par to, kā bērnu viedoklis kādās jomās tiek uzklausīts un ņemts vērā. Un mums tas mērķis bija apkopot šos labās prakses piemērus un popularizēt, ja, lai arī citi var mācīties. Nu, tā kā ir, protams, labi piemēri. Un visbiežāk skolās bērnu viedoklis tiek ņemts vērā tāda skolas dzīves uzlabošanai. Nu, piemēram, velo novietni bērni teikuši, ka vajag pie skolas ierīkot, vai lai rādio skan starpbrīžos, vai lai ēdienkarte skolā ir redzamākā vietā izvietot, vai pat lai ir izmaiņas ēdienkartē. Tā kā tādos jautājumos, kas skar to ikdienu un bērnu dzīvi skolā, ja, ir piemēri, kur viedoklis tiek ņemts vērā un bērni ir varējuši ietekmēt šos procesus. Un es domāju, šādi piemēri būtu jāpopularizē, lai bērni zina, ka tas ir iespējams, ka vajag teikt, vajag par to runāt, ja, un viņos ieklausīsies, un tā tam būtu jābūt. Jā, nu skaidrs, ka droši vien ārkārtīgi būtiski ir arī tas, lai šī te bērnu vēlme, tieksme un tā viņu dabiskā spēja runāt, būt atklātiem, netiktu apslāpēta. No jūsu pieredzes tiesības sargu birojā, kā jūs teiktu, vai mūsdienās joprojām ir gana daudz, skolu, kas mēģina varbūt visas šīs situācijas nokušināt, noslēpt, lai nezaudētu reputāciju un lai neriskētu ar to. Kā jūs redzat, kā šī situācija mainās? Šī situācija, protams, pandēmijas laiks ietekmēja, lai mēs varētu tagad apgalvot, bet tiesības sargā tas novērojums ir tāds, ka skolas neziņo par problēmām tālāk. Piemēram, par to, ka ir bērni ar uzvedības problēmām, ar kurām skolas savus resursus ir izsmēlus un nekas nemainās. Pēc normatīvā regulējuma būtu skolai jāziņo tālāk dibinātājiem, ja pašvaldībai un tālāk jau jāiesaistās pašvaldības institūcijām, tā kā jānāk skolai palīgā. Bet ļoti liels skaits skolu neziņo. Viņi tā kā mēģina gadiem ilgi, pat gadu, divus, trīs gadus risināt to, ko viņi saviem spēkiem nevar atrisināt un neinformē tālāk. Vai jaunieši paši arī ir vērsušies, vai viņiem ir tiesības vērsties pie tiesību sarga, vai tur ir tomēr citas bērnu tiesību aizsardzības institūcijas, kas ir tas pirmais pakāpienis, pie kā pats bērns var vai jaunietis vērsties, nevis tiesību sargu birojas tieši? Noteikti var vērsties pie tiesību sargu. Mēs arī ļoti priecājamies, ka bērni pie mums vēršas. Bērni pie mums var vērsties tieši tāpat kā ik viens cilvēks, jo šīs satversmē garantētās tiesības vērsties valsts un pašvaldību iestādēs tās ir ikvienam. Tas ir ikvienam, arī bērnam. Tādi gadījumi ir, arī bērni pie mums vēršas. Gan ar, viens ir, kā mēs parasti uzskatām, ka pie tiesības ir tā kā ar sūdzībām, bet nē, bērni vēršas arī ar jautājumiem. Ar jautājumiem, vai tā ir pareizi, vai tā tam ir jābūt, ja gan par skolas dzīvi, gan par saskarsmi ar vecākiem, gan par arī vecāku noteiktajiem ierobežojumiem. Un mēs ļoti priecājamies, un tā ir mūsu arī funkcija, skaidrot bērnam, skaidrot tiesības. Tas ir vispār viens no tiesības sargu uzdevumiem, informēt sabiedrību par cilvēktiesību. Ja veicināt šo izpratni. Simredzot, arī diskusijas viens no uzdevumiem ir skaidrot, kaut kādu jautājumu aktualizēt. Arī par šodienas diskusiju runājam par bērnu līdzdalību, runājot par to, ko mēs sākām šo sarunu, tiesības paust savu viedokli. Dažos vārdos, kā jūs teiktu, par ko tad ir tas, galvenās domstarpības vai galvenā polemika gaidāma diskusijā, pie kā būtu vēlams nonākt, kā jūs pats redzat šīs dienas sarunu? Diskusijā šodien piedalīsies arī paši jaunieši, kuri ir tādi sabiedriski aktīvi. Un dzirdēsim jauniešu viedokli par to, kā viņi ir nonākuši, ja kāds ir bijis ceļš līdz tam, ka viņi ir aktīvi šobrīd. Ja būs arī tātad tradicionālā izglītība, būs skolas direktors, kas stāstīs, kā viņi savā izglītības iestādē veicina līdzdalību. Un, protams, galvenais diskusijas mērķis ir veicināt šo izpratni, ka bērnos ir jāieklausās, ka savādāk mēs nevaram rīkoties tā, kā bērnam labāk, ja mēs nezinām, ko viņš pats par to domā, kā viņš